Visiem sveiki! Mēs šodien kā, nu, mēs uz šodien filmēsim... Adriens vakar nepazēl, tāpēc šodien. Nu, šodien. Mēs sapratām, kāpēc jūs neuzlikāt tos laikus, jo droši vien mēs pārāk daudz runājam, tāpēc... Nē, un arī citā valodā. Nu, citā valodā. Bet, ja kas jau nesaprotat, lūdzu vienalga lieciet laiku, tas nozīmē šito pirkstu. Tāpēc... Mēs sāksim, bet šodien mēs pārbaudīsim, cik Martins tālu spērs. 4 km. Un ir konkurs. Ja jūs noskatīsities video, beigās paskaidrosim konkursu. Sāk! Ejam! 4 km rošu. Labi, mēs tagad aiziesim līdz vietai, tai tur, kuru mēs spērsim. Tas ir te netālu, tāpēc, nu, bišku pagaidiet, mēs sāksim iet. Tur! Labi. Tur ir filmēt, un tādas ir mās. Labi, varat aiziet. Varat aiziet tikmēr pakaļ uz kodām. Labi, mēs ejam. Bet tā būs ilga. Bet ilga, bet ilga ir jāfilmā. Nē, es ilgi jāfilmē, bet ilgi ir jālaudē. Jā. Un jūs zināt, cik ilgi laudēs tās tur viens video 2 stundas. Tāpēc neprasīt. Bet ātri, kad palikt mazāk, sāk ilgāk. Jā, ilgāk un ilgāk. Tāpēc neprasiet. Visāk ir jājas. Un neprasiet komentos, kāpēc jūs tik maši filmējat video. Nu, mēs tikai. Labi, mēs esam te atnākuši. Mēs esam iesam. Mēs nomitam te lietas. Un varētu droši vien sākt. Tāpēc... Es pārbaudīju vienkārši kameru. Labi, aiziet, Martin. Tev ir daudz sitieni, vari sisti gribi. Mēs galību. Nē. Varī ar... Labi, viņš aizskrēpas kepkas. Un arī varbūt būs pāris smieklīgas daļas. Aiziet, Martin, saņemies. Paskaitīsim, cik metrus viņš aizšāva. Neņem bumbu. Skaitam. 2, 3, 4, 5. Martin, paņem kameru. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Es filmēju kāds. Es te filmēju. Nu, karoče, viņš aizsver 41 metru. Tas tur ir tavs. Pirmais sākums. Lai, nu. Laiks otri. Nē, dod. Sūkam. Un mēs varbūt arī uzfilmēsim kādu video. Tie nav čipši. Labi, mēs uzfilmēsim video, kur mēs spēlējam kaut kādu videospēli par futbolu. Un mums ir... Pasaki nosauku! Ai, FIFA futbols. Nē, FIFA futbols, tas ir FIFA mobīla. FIFA mobīla mēs uzspēlēsim un parādīsim jums, kādi mēs tur pro. Mārtiņš ir lielāks pro, tāpēc beigās visu paskaidrosim. Mārtiņāts! Nožupījies un būs vēl labā. Mēs jau 4 minūtes filmējam. Un ja kas neprasiet, kāpēc tāds sodīgs video, jo tas ir mūsu otrais video. Obligāti paskatīties pirmo. Un ja kas kanālu sauc labākais futbolists, uzrakstiet viņu. Un vēl lieciet laikus tajā video. Un lieciet arī laikus, jo mums tur tikai 2 laiki. Aiziet, nākāk filmē! Aiziet, es filmēju, tajā! Jā. Martin? Tā, aiziet, ņem kameru. Bet skai... Ulā, nu, tu mūs kāpēc. Esi... Skaries. Neprasiet, kāpēc palika nāc ekrāns, viņš pielika vāciņa. Un varbūt nākošais video būs ar datoru. Skarāk.
Viņš mazāk par iepriekšējo reizi aizspēra. Labi. Un tagad mēs nolēmām ar Martinu, kad nevis skatīsimies, cik viņš tā, bet visādus trikus, kā viņš māk spērt. Martin! Radīsi trikus, kādus tu māki spērt visādus. Tur kiki uz kaiņus, augstenes, uz... nu, saprati. Jā. Nu, rādi, visādus trikus. Aiziet! Labi! Un ja jums šis video arī patiks, mēs izlaidīsim video, kur spēlēsim īsto futbolu spēli ar daudz čuvākiem. Sit! Visādus trika sitienus sit. Augsteni, krusteni, atmuguriski. Pieņem, ka tā bija augstene septītniekā. O, paskau, ko es atradu. Varšē pīsiks. Šito izmantošu, ja viņš neiespers. Vai šī tā būs labāk? Mm. Un šī te droši vien bija smieklīgais brīdis. Viņš uzvilk potīšais irgas. Klusu, mēs vēl izdarīsim triku. Jā! Jā! Jā, nemes? Tas bija kolsāls izsīt viņam no rokām potīšais. Nē, tu brok trafi. Labi, jādrag, Martin. Tad jāizsargam reku potīšu. Karoča tādi. Nē, nopietni. Ja mēs sakrāsim vismaz 10 laikus. Vismaz. Jā, mēs par daudz uzlikām vakar. Jā, pa daudz var. Nē, vēl. Likām jums. Mīdījums. Tāpēc, nu, uzliksim 10 laikus vismaz. Un uzfilmēsim īsto futbolu spēli. Ar daudz čalīšiem. Un Martina tēti, vai šī tā puika tētis filmēs visu mūsu spēli. Tāpēc neizlaidiet video. Es šodien vēl vienu video, kas? Ja kas mēs mēģināsim šodien vēl vienu sumē? Kā mēģināsim? Kur mēs spēlēsim video spēli? Nē. Jā. Nē, kur tajā okmiņā ar moci? O, jā, video ar moci, jā. Es braukšu Adrien Cerī un mēs pasmicam. Jā. Pasaki vēlreiz visu to. Es braukāšu. Ar moci? Un es ar starp citu ar moci braukšu. Mēs visu to obrātu sumēsim. Un Adrien, mēs arī spēlēsim futbolu. Tāpēc neizlaidiet video. Mēs tagad varam iesaukt, mums sumēsim šito video un iesim augšā. Uz tos video spēles. Labi. Tāpēc pārbaudam Martina sitienu pēdējo. Pamēģini Martina augsteni, nu lūdzu! Balkonā. Karoče, ja trāpīs balkonā, mēs... Vienam uz visām šeit trāpusēm. Ja mēs kaut ko iesitīsim balkonā, uzreiz izslēdzam video, nesatraucieties. Uzsumēsim otro daļu. Un beigsim. Tāpēc, un atgriezī, piezvanīsim, kad būsim mājās, davai sit augsteni. Nu, Martina, augst! Es uztiešam tādu divu sitienus. Nē, augsteni! Mēs pārāk daudz tūļājamies. Aiziet, sit augsteni! Sit augsteni!
Einsteina, cik tu augstu, tu nemāki šīt kā Ronaldo? Nu, Mārtina Augsteni! Pridūraks tāds! Viņš tā nedzirdēja. Sīdētos! Ko es teicu? Aiziet, Augsteni! Gandrīz man pusēja! Labi, aiziet citu īstu Augsteni! Man nesāk. Aiziet citu! Ui! Kaut kur tur uzlidoja. Tikai neredzējām. Aiziet citu! Pēdējo vismaz varu? Miskastē! Būtu rēcīgi! Labi! Šitāds bija mūsu šodienas video. Man viņš tikko trāpīja. Nu šī pa kāju. Šitās bija mūsu šodienas video. Sakrāsim 10 laikus, izlaidīsim īsto futbola spēli. Tāpēc... Nu, rītā apmēram droši vien. Mēs vienalga uzfilmēsim. Nē, mēs pasauksim dziedātāju. Ah, jā, dziedātāju. Un vai arī futbolu? Vai arī futbolu. Nē, droši vien dziedātāju, jo mēs pazīstam vienu dziedātāju. Un viņš tur kaut kur netālu dzīvo. Tāpēc atgriezieties uz kanālu un visiem tātā, Martin, atsveicinies. Paga. Labi, pateikšu viņa vietā. Atā. Labi. Labi. Visiem.